Re! Viss ēters ir te! Štenredere Anglijā dzīvo jau 12 gadus. Viņa strādā par skolotāju palīgu sākumskolā. Uzņēmīgā latvieti ir dibinājusi pati savu kori, kur dzied tikai briti, jo latviešu viņas mazpilsētā Dorsetā gandrīz nav. Vairāk stāsta Ilze Galve. Anglijā bērni sāk apmeklēt skolu 4 gadu vecumā. Tādēļ skolotāja palīgu uzdevumos ietilps ne tikai palīdzība mācībās, bet arī bērnu uzmanīšana. Es te rādu stop zīmes. Dažkārt tie bērni labāk rēģē, nekā tu viņu nabatiņu jāpļauj. Nevar jau sabļaut, jo bez balss var palikt 30 bērni. No valdības mums nebija direktīvas, ka mums maskas jāvalkā. Varbūt tāpēc, lai šie mazie bērni, lai viņiem tas būtu pēc iespējas tā viss tā dabīgi. Tā kā ikdienā, tad, kad bez Covid. Pirmo reizi, kad mūs viss aizslēdz ciet, tad bija vasara. Mēs vispār visu pēcpazienas, mēs izdarījām darbs un vispār gājām ārā. Mēs dzīvojam, mēs spēlējam sporta spēles, mums ir liels zālēns laukums, mēs futbolu ar bērniem spēlējam, mēs visi, mēs tenis, mēs skolotāji spēlējām. Tas bija tik, vispār man tas laiks ļoti patika. Eva savulaik beigusi Liepājas universitāti kā vispār izglītojušo skolu mūzikas skolotāja. Tādēļ atšķirīgā attieksme pret mūzikas mācīšanu britu skolās nedaudz izbrīna. Parastais skolotājs, klases skolotājs māca mūziku, viņš neko nespēlē, viņš vienkārši uzliek programmu uz digitālās tāfeles un kaut ko viņi tur padzied. Un vispār, cik tā mūzika tur daudz viņiem tiks mācīt, ir atkarīgs no skolotāja. Ja vajag vairāk laiku matemātikai un angļu valodai, tad mūzika cieš. Vispār tādas tautas dziesmas te neviens nedzied. Viņi sāk principā ar repu, sāk mācīt mūziku ar to. Tādā mūzika tiek sāk mācīt ar pašu jaunāko mūziku, kas tiem bērniem. Un tad viņi caur to interesē tos bērnus un pamazām varbūt kāpjās apakaļ. Mūziķis gaitas Anglijā savulaik sākās ar cita kora diriģēšanu un savu dziedāšanas studiju, taču nu jau 10 gadus Evai ir pašai savs koris. Mēs no sākuma dziedājām ar pavadījumu, tā kā te ir Anglijā pieņemts pārsvarā. Un tad man koris kādu dienu saka, zini, mums vislabāk sanāk tomēr dziedāt bez pavadījuma. Un tad mēs sākām dziedāt tikai bez pavadījuma. Tad man ir Anglijā par cik tāds ansamblis nav populāri, tāda ansambli nav, vokāli ansambli nav populāri. Tad viņi vienalga, varbūt man tur būs 10 cilvēku, viņi sauks to par kori. Un tad mums ir kamerkoris, pilsētas kamerkoris. She's very much assimilated. Eva ir veiksmīgi asimilējusies, kora dziedātāji ir vietējie, un viņa ir daļa no tiem. Viņa ļoti labi māk visu noorganizēt, tur nav nekāda problēma. Dāls Gustavs, kurš ir gandrīz 2 metrus garš, drīz dosies uz Itāliju spēlēt profesionālā basketbola komandā, taču viņa jaunākā māsa Līna iespējams ies mammas pēdās. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Dorsetas, Lielbritānijā.